Nevelti Preiļu pilsētas centrā ir uzstādīts piemineklis – Siera dimants, jo tieši Preiļos atrodas ne tikai Latgales, bet visas Latvijas šā brīža spēcīgākais pārstāvis piena industrijā valstī – piena pārstrādes uzņēmums akciju sabiedrība Preiļu siers. Uzņēmums, kur eksporta apjomi šogad pārsniedz 25 miljonus eiro, bet kopējais grupas apgrozījums vairāk kā 50 miljonu eiro. Ieņemot stabilas līderpozīcijas starp Latvijas piena pārstrādes uzņēmumiem, akciju sabiedrība Preiļu siers šogad svin apaļu savas pastāvēšanas jubileju – 40 gadus. Tas ir tāds nobrieduša vīrieša vecums, kad jau it kā skaidrs, ko ir darīt tālāk, un mūsu gadījumā tas tā ir, mums ir skaidrs, kas ir jādara tālāk. Uzņēmumam ir skaidra nākotne, kas balstīta uz 40 gadu lielu pieredzi, bet rūpnīcas aizsākums atrodams tālajā 1972. Gadā. Šoreiz jaunā gultnē ievadīta piena upe. Preiļos nodota eksploatācijā siera rūpnīcām, lielākā Baltijas republikās. Apmierināti varēs būt visi šīs produkcijas cīnītāji. Gadā saražos 2200 tonnu siera. Paralēli rūpnīcas būvniecībai, inženieri tehnologi uzsāka darbu pie čederas siera receptūras meklējumiem, tam veltot veselu gadu. Pārtikas tehnoloģis AS Goldes vadībā tas arī izdevās. Savukārt par rūpnīcas pirmo direktoru iecēla Pēteri Zukuli. Tieši Pēteris Zukulis bija atbildīgs par rūpnīcas nodošanu eksploatāciju un tās rekonstrukciju 1981. Gadā, kad tika iedarbināta jauna siera ražošanas līnija, kas būtiski atviegloja cilvēku darbu. Pētera Zukuļa vadībā rūpnīca piedzīvo daudz dažādu pārmaiņu, modernizāciju, kā arī struktūrālas un statusa maiņas. Taču būtiskākās izmaiņas rūpnīcas vēsturē sākās pagājušā gadsimta 80. Gadu beigās un 90. Gadu sākumā, kad mainoties valsts iekārtai un statusam, rūpnīcas produkcija nebija noieta tirgū, tā strādāja ar būtiskiem zaudējumiem. Tika nomainīta rūpnīcas vadība, uzsākta tās privatizācija, taču būtiski uzlabojumi nesakoja. Fiziski rūpnīca pastāvēja, taču tās juridiskais pamats bija apšaubāms. Parādu sloks piena ražotājiem un rūpnīcas strādniekiem bija milzīgs. Un šādā sarežģītā situācijā par akciju sabiedrības Preiļu siers valdes vadītāju 1995. Gada 7. Martā kļuva Jāzeps Šņepsts, kurš soli pa solim pakāpeniski situāciju un rādītājs rūpnīcā uzlaboja. Var teikt, 95. Gads bija smags gads, bet arī veiksmīgs gads. Jo pats galvenais ir izdarīts, ir apstādināta ražošanas lejupslīde, kas bija vērojama pēdējos gadus. Pats galvenais, es domāju, mums šogad būs saražot 1000 tonnas siera. Akciju sabiedrība Preiļu siers 90. Gadu vidū kļuva par Preiļu rajona rūpniecisko centru, kā arī ieņemot nozīmīgu vietu piena pārstrādes uzņēmumu vidū valstī un kļūstot par lauku iedzīvotāju iztika savotu. Manuprāt, šo lomu pārvērtēt un nenovērtēt nedrīkst. Es uzskatu, ka tā ir viena no svarīgākajām nozarēm, kas ir mūsu rajonā šobrīd un attīstāmas arī turpmāk. Respektīvi, tas ir uzņēmums, kurš normāli strādājot nodrošina darbu, nodrošina iztiku visiem lauku iedzīvotājiem. Manuprāt, krīze, kas bija 3 gadus atpakaļ, ir pārvarēta. Rūpnīca nepārtraukti kāpinājusi savu jaudu, ir vērojama dinamiska izaugsme. 2005. Gadā jauna siera ražošanas līnijas uzstādīšana, vēl pēc gada siera sūkalu pārstrādes ceha izveide, bet 2008. Gadā pilnpiena un vaipiena pulvera ražotne. Turpinot attīstīties, akciju sabiedrība Preiļu siers iegādājas meitas uzņēmumus vai to pamatlīdzekļus, un uz šo pamatlīdzekļu bāzes izveidot uzņēmumi, kas veiksmīgi attīstās paralēli ar mātes uzņēmumu. Jāteic, neskatoties uz ieguldījumiem akciju sabiedrība Preiļu siers un meitas uzņēmumu rūpnīcu ražotņu attīstībā, modernizācija un savas produkcijas noieta tirgū veicināšanas pasākumiem, arī akciju sabiedrība Preiļu siers piedzīvoja vairāku un dažādu finanšu krīžu ieviestās korekcijas. Pirmais jau bija 98. Gads, Krievijas rubļa devalvācija un tā tālāk, un tālāk bija 2002. Gads, nemaz nebija labāks. Un arī 2008. Gada, tā jau bija, globālā krīze nebija izņēmums. Īstenībā tu varēji produktu dot pa velti, viņu nevienam nevajadzēja. Lai izietu no krīzes, ir jāpārveido fundamentālās lietas. Tika fundamentāli mainīta gan ražošana, gan sortiments. Pārgājām uz citiem produktiem. Daļēji pārsvarā vairs nesākam ražot tik daudz sieru.
tirgi atkal pamainījāmies, un teiksim, šī gada atkal rādītāji liecina, ka atkal mēs atgriežamies pie pamatprodukta siera ražošanas, un tās visas lietas iet notiek. Noliktavas ir tukšas, krājuma nav, apgrozījums būs, ja mēs tā paņemam, būs trešais labākais uzņēmuma vēsture, un eksporta pozīcijas ir saglabātas, nostiprinātas, un fundamentāli arī meitām visām ir ļoti, ļoti labi rādītāji. Šobrīd akciju sabiedrība Preiļu sieras ir koncerns, kuram ir vairāki meitas uzņēmumi. Akciju sabiedrība Latgales piens, akciju sabiedrība Krāslavas piens, Sijā Zolva un citi uzņēmumi, kas savstarpēji nekonkurējot, patstāvīgi ir atraduši un ieņēmuši savu nišu tirgū. Tādējādi vēl vairāk veicinot un uzlabojot uzņēmējdarbības vidi visā Latgales reģionā. Šogad, ja mēs tā paskatāmies kaut vai Latgales piena Daugavpilī, nu viņam būs apgrozījums virs 7 miljoni. Es domāju, Latgalē nav sevišķi daudz tādu uzņēmumu piena industrijai, nu, ja neskaita Preiļu sieru, kur būtu apgrozījums ir 7 miljoni, Krāslavai būs virs 5 miljoni stabili. Lai sasniegtu šādus rezultātus, akciju sabiedrība Preiļu siers ieguldīja būtiskus līdzekļus meitas uzņēmumu attīstībā. Tā akciju sabiedrībā Krāslavas piens īsā laika periodā notika vērienīga uzņēmuma modernizācija. Мы закончили очередной этап нашей реконструкции. Достаточно объемный, 1,5 миллиона лат. Никогда у нас таких инвестиций не было в наше предприятие. Это позволило нам в 1,5 раза увеличить нашу производственную мощность. Сами бы, естественно, мы никогда не смогли бы осуществить такие инвестиции и такие проекты. Огромное спасибо работникам Preiļu siers, холдинга Preiļu siers, которые помогали нам, которые учили, показывали, рассказывали. Огромное спасибо руководству, которое приняло решение о нашей модернизации, и время покажет. Первые месяцы нашей работы уже показывают, что мы можем работать гораздо экономичнее и с большей отдачей. Но я думаю, что последующие годы это выльется в какие-то конкретные цифры. Būtiskas pārmaiņas skārušas ne tikai akciju sabiedrību Krāslavas piens, bet arī uzņēmumu otrajā lielākajā Latvijas pilsētā Daugavpilī – akciju sabiedrību Latgales piens. Pateicoties tam, kad Preiļu siers nopirka šo ražotni, viņa ir tāda, kāda viņa ir. Mēs sākām ražot lielākiem apjomiem un produkciju, tad arī parādījās šis rezultāts. Un tas viss, protams, nebūtu bijis iespējams, ja mēs nestrādātu koncernu ietvaros. Un pa šo laiku ir notikušas lielas pārmaiņas. Uzņēmums ir specializējies pilnpienu produkcijas ražošanā. Un pamatprodukcija ir tātad piens, ķefīrs, biezpiens, krējums, mikstie sieri. Pamatā produkcija tiek realizēta Latgales reģionā, kā arī strādājam ar tirdzniecības tīkliem. Uzņēmums strādā pie iekārtu modernizācijas, un pašlaik jau notiek iekārtu izgatavošana krējuma termizēšanai, kas mums dos iespējas nākošu gadu jau arī mūsu produkciju eksportēt. Es varu zināmā mērā būt gandarīgs, ka ir izdevies paņemt tos uzņēmumus, kuri citiem nebija vajadzīgi, un tagad tie uzņēmumi ir pelnošākie un tā tālāk. Sevišķi pēdējos gados akciju sabiedrība Preiļu siers ir sācis pievērsties primārai izejvielu ražošanai. Tādēļ 2011. gada novembrī tika iegādāts sijas sēļi, kas tobrīd bija uz izdzīvošanas robežas. Bet šobrīd veiksmīgi realizē uzsāktos projektus, piemēram, Aizkalnē, kur notiek jauna lielopu kompleksa būvniecība, ko paredzēs nodot 2013. gadā. Šeit top tātad lielopu kūts kompleks, tātad slaukšanas zāle tiek būvēta, selekcijas zona, tātad vecais korpus uz rekonstrukciju, tur paredzēts jaunlopiem. Un jaunais kompleks tā ir tā pati, kas būs slaucamo govju kūts. Šeit patreiz top slaukšanas zāle, uzgaidāmā zāle, selekcijas bloks un jaunlopiem tehniskās telpas. Pastāvēs, kas mainīsies. Šie Raiņa vārdi precīzi atspoguļo akciju sabiedrības Preiļu siers uzņemto kursu uzņēmumu attīstībā un izaugsmē. Ir sakārtot infrastruktūra, ieguldītas milzīgas investīcijas, kā arī nostiprinātas pozīcijas eksporta tirgos. Tiek eksportēts siers, sviests, sūkalu un vaipiena pulveris.
Kā liecina pašreizējā statistika, akciju sabiedrība Preiļu siers jau vairākus gadus ir piena nozares eksporta līderis Latvijā, kas panāks ar mērķiecīgu darbu, gribas spēku un pašatdevi. Nu, visu bīda motivācija un atbildības sajūta dzīvē. Un vienmēr ir bijis, ja it sevišķi tais brīžos, kad ir bijis smagi, ja grib kaut ko samazināt, tad vienmēr jāsāk no sevis. Un, ka grib kaut ko palielināt, jāsāk no citiem. Preiļu siers viennozīmīgi ir lielākais siera ražotājs un eksportētājs šī valstī, ko mēs saucam pa Latvijas Republiku. Un šī brīdī nav tāda uzņēmuma Latvijā vairs neviena, kas varētu saražot tik daudz vēl noeksportēt. Kopējo rezultātu, protams, rada vairāk nekā 600 koncernā strādājošie darbinieki. Jāatzīst, ka šo gadu laikā kadru mainība bijusi minimāla. Tanī pat laikā rūpnīcā ir notikusi paaudžu maiņa. Ceho strādā gados jauni cilvēki, kas apgūvuši darbam nepieciešamās prasmes, un kurus apmierina gan darba nosacījumi, gan atalgojums. Pats galvenais, lai katram cilvēkam būtu vēlēšanās iet uz darbu. Lai viņš neiet uz darbu kaut kādā tādā piespiedu kārtā tikai tāpēc, ka viņam jābūt, bet īstenībā, lai viņš gribētu iet uz gan uz darba vietu, gan satikt savus kolēģus. Хочется, чтобы они с утра с удовольствием ходили на работу, а вечером с большой радостью уходили домой. Lai šie visi plāni, kas ir un ieceres un uzstādījumi, kas ir iecerēti, lai izdotos, lai pietiktu spēka un veselības, un lai vienmēr būtu uz ko censties. Ir pārliecība, ka šīs nozares progresīvākais uzņēmums, akciju sabiedrība Preiļu siers, turpinās sasniegt arvien augstākus mērķus, bet patērētāji saņems kvalitatīvu produkciju gan Latvijas, gan pasaules tirgos, kur marķējums veistīs ražots akciju sabiedrībā Preiļu siers.